Re, viss ēters ir te! Marksistu pulciņš, kas mudina darbļaudas cīņai pret buržāzisko diktatūru Latvijā, rīko lekcijas par marksismu un ļeņinismu, izdod drukātu pagrīdas laikrakstu un dala to strādniekiem pie rūpnīcām, vienlaikus vairīdamies no varas iestādēm. Jā, tas izklausās pēc ceļojuma 100 gadu senā pagātnē, taču izrādās mūsdien Latvijā darbojas šāda organizācija, kas pievērs uz sevi arī valsts drošības dienestu uzmanību un plašāk Ģirts Svirbulis. Здравствуйте, товарищи. Sveicināti biedri. Sveicu jūs mūsu Rīgas marksistu pulciņa kārtējā lekcijā. Šādiem vārdiem sāks viens no neskaitāmiem video, ko internetā izvietojusi organizācija Latvijas strādnieku fronte. Tā ir Latvijā oficiāli reģistrēta biedrība, kas kā savu darbības mērķi norādījusi zinātniskā sociālisma izpēti un popularizēšanu, kā arī arodbiedrību darbības veicināšanu. Papētot biedrības mājaslapu, redzams, ka tā nodarbojas ne tikai ar lekcijām, bet arī izdod drukātu avīzi un uztur profilus dažādos sociālajos tīklos, kur aicina darba ļaudis uz pretošanos buržuāziskajai diktatūrai. Darbību finansējot no biedru naudām, kas spriežot pēc gada pārskata, ir nepilni 700 eiro gadā. Darbinieku interešu aizstāvēšana pati par sevi, protams, ir labs darbs. Diemžēl strādnieku frontes gadījumā tas vairāk izskatās pēc aizsaga, jo papētot viņu darbību, šķiet šo biedrību vairāk uztrauc nevis darba ļaužu stāvoklis, bet gan Latvijā sāktā atbrīvošanās no padomi pieminekļiem. Pēc Latvijas televīzijas rīcībā esošas informācijas tieši Latvijas strādnieku fronte kopā ar kādu lietuviešu aktīvistu Staņislavu Tomasu sūdzējās ANO cilvēktiesību komitejā par plāniem nojaukt tā saukto Pārdaugavas pieminekli. Latvijas strādnieku fronte nokļūs arī valsts drošības dienesta redzeslokā, kas secinājis oficiāli norādītie darbības mēķi ir tikai aizsegs pret valstiskām aktivitātēm. Mūsu vērtējumā, neraugoties uz oficiāli deklarētajiem mērķiem, biedrība mērķtiecīgi un sistemātiski cenšas izplatīt Latvijā komunisma idejas un Krievijas ārpolitiskajām interesēm atbilstošus vēstījumus. Turklāt biedrības publiskās aktivitātes ir vērstas uz nesaticības provocēšanu starp dažādu sociālo slāņu pārstāvjiem, sludinot tā dēvēto šķiru cīņu. Turklāt biedrības izdotajos materiālos atrodami netieši aicinājumu uz vardarbību. Piemēram, savā avīzē Strādnieka cīņa tā citē Ļeņina tēzi, ka buržuāziska valsts nevar tikt nomainīta ar proletārisku valsti bez vardarbīgas revolūcijas. Biedrību nodibinājuma likums Latvijā skaidri nosaka – biedrības nedrīkst izplatīt priešlikumus par valsts iekārtas vardarbīgu gāšanu, sludināt komunisma vai fašisma ideoloģijas, kā arī mudināt uz vardarbību. Divi organizācijas aktīvisti, Lietuvas pilsonis Konstantinas Goškovas un Krievijas pilsonis Sergejs Buļāvins, nesen iekļauti tā sauktajā melnajā sarakstā un jau izraidīti no Latvijas. Pēc neoficiālas informācijas strādnieku frontē ir pāris desmiti biedru. Panorāmas aicinājumam uz interviju strādnieku frontes pārstāvis sākumā atteicās, bet pēc vairāku dienu klusuma ar Panorāmu sazinājās kāda sieviete, kas stādījās priekšā kā strādnieku frontes administrātore Jeļena. Kāds ir jūsu organizācijas mērķis un vai cilvēkiem ir pamats satraukties par jūsu darbību Latvijā? Pamata satraukties nav, ja cilvēki nav tie, kuru intereses ir pretējas strādnieku un vispār strādājošo cilvēku interesē. Tāpat kā arodbiedrības mēs to pašu darām. Jā, mēs aizstāvējam strādnieku intereses. Tas sašutums ir tikai pieminekļa dēļ. Bet kāds šim piemineklim sakars ar strādnieku interešu aizstāvēšanu? Ļoti vienkārši. Fašisms ir tieši kapitāla radījums. Fašismu radīja kapitāls, un kapitāls cīnās pret strādniekiem. Biedrības pārstāvi arī noliedz, ka tās materiālos būtu netieši aicinājumi uz vardarbību. Taču valsts drošības dienests ir citās domās, tādēļ jau lūdzis Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomi bloķēt biedrības tīmekļa vietni. Tāpat drošības dienests nosūtījis ģenerāla prokuroram vēstuli, rosinot izbeigt biedrības darbību Latvijā. Prokuratūra šo jautājumu vēl vērtē. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.